Veselīga maltīte. Ātri, ērti, garšīgi un bez liekām taukvielām. Kā jūs domājat, tas ir iespējams? Vai ir iespējams pagatavot veselu maisu frī kartupeļus, izmantojot tikai vienu ēdamkaroti eļļas? Tefal Easy Fry XXL būs lielisks jums palīgs, gatavojot kartupeļus frī. Ņemam kartupeļus, uzliekam ēdamkaroti eļļas, apmaisam pievienojam garšvielas un liekam iekšā karstā gaisa fritierī. Kāds ir rezultāts? Tie ir veselīgi kartupeļu frī, bez liekas eļļas un ar lielisku garšu. Tefal Easy Fry katls ir īpašs ar savu karsto gaisa plūsmu. Līdz ar to lieliski sanāks ne tikai kartupeļu frī, bet arī zivis, gaļas, vista un pat beķerei. Īpaši ietilpīgais katls 5,6 litri jeb 1,6 kg būs lielisks, lai spētu paēdināt 8 personas vai arī uztaisīt lielu daudzumu uzkodu ballītēm. Jums tiek piedāvātas jau 8 gatavas programmas, kas atvieglos gatavošanu, kā arī varat izvēlēties programmu pēc jūsu vajadzībām. Temperatūras precizitāte ir no 80 līdz 200 grādiem, kā arī taimeris uz 60 minūtēm. Kas ir īpaši svarīgi šim tefal katlam, ir īpaši patentēta trauku sistēma. Un tiem, kas ikdienā ir skrejošā dzīves ritmā, visas noņemās daļas var droši mazgāt trauku mazgājumā mašīnā. Šis būs lielisks risinājums, lai gatavotu veselīgi, ātri, ērti un garšīgi un daudzās situācijās noteikti aizvietos mūsu ierasto cepeškrāsni. Šī inovācija būs lielisks palīgs jums un ēdiens sanāks tiešām ļoti garšīgs. Nāciet pie mums, mēs pastāstīsim, parādīsim un jūs noteikti māju dosieties ar savu jauno virtuves palīgu.